Labdien, mani sauc Valda Zeltiņa. Strādāju Alūksnes novada pašvaldībā par kultūras darba speciālisti. Projekta ietvaros mēs esam Igaunijas pusē iegūši ne tikai labus draugus, bet arī izremontējuši Mārinkalna tautasnama foajē, iegādājušies gaismas tehniku un iegādājušies arī tautu tērpus folkloras kopai. Mums ir izvērtusies ļoti cieša sadarbība ar Igauniju. Ir iegūti labi draugi, un šī sadarbība, domāju, turpināsies arī turpmāk.